Saņem savienojumu, vajadzētu to būt. Jā, Jū, ir. Labrīt. Labrīt. Es sāku uztraukties. Es domāju, kur tu palikuši? Jā, 4 minūtes jau. Jā, nē, tā kā viss bija un skatījos, ka tu rādīji, ka tu nevarēji pievienoties, bet viss labi. Tehnikas dieviņi ir mūsu pusē un jā, man prieks tevi pie sevis tā kā sagaidīt uz sarunu. Un es jau mazliet izstāstīju, kad es tevi ieraudzīju konferencē, kur mēs ap divi kā lektori piedalījāmies. Un tā kā man patīk dalīties, tad man šī sarunas ideja jau bija prātā jau pasen, vienkārši realizējās tagad, tad, kad ir laiks un tad, kad ir resursi tai sarunai. Nu ko, mazliet īsi pastāsti par sevi. Kas ir tās melnās lietas, par ko tu tur visu dari? Ja tas black stuff vārdiņš tāds interesants, jā, uzreiz piesaist uzmanību. Jā, ar to nosaukumu mums bija kā bija. Mums nosaukums tā arī īsti nav radies, jo black stuffs ir nācis vienkārši no tautas, kā mēs sakam, jo sākumā tā melnā tas pulvers un mums arī Somi, kur mēs pirmie sākām, viņi tā arī teica, can we get that black stuff, tas melnais pulvers. Un tā arī tas nosaukums, jā, nekad mums īsti netika mainīt, un tā viņš iegājās. Bet tā ideja radās mums, nu jau, tagad domāju, cik gadi atpakaļ, 7, 8 gadi atpakaļ, jo es neesmu saistīts, neesmu ne dakteris, neesmu ne uzturs speciālists, un mēs esam vispār komanda, mēs esam 4 cilvēki, un katrs no savas nozares esam inženieri, fiziķi un lauksaimnieki, jā, ar tādu novirzienu, ka mēs gribējām palīdzēt visai pasaulē atjaunot, teiksim, resursus zemē. Mums bija doma, ka mēs spējam pārstrādāt atkritumus, un šī jomā mēs arī darbojāmies. Arī Rīgā mums bija liela, milzīga rūpnīca, kur mēs spējām šķirot un pārstrādāt bez atlikuma atkritumus. Un tā to tehnoloģiju mēs arī mēģinājām iedzīvināt Indijā, Meksikā, bet, nu, jāsaka, esam, kur esam, ka īsti tas nevienam nav vajadzīgs, jā. Jo tā problēma ir tā, ka zemē nav pietiekami veselīgi augstu vairs saglabāt. Un mums bija tā lielā gaišā ideja, ka mēs tagad to organiku, ko mēs ļoti visi patērējam, mēs spēsim viņu atgriezt tur ārā tajā zemē, un tad mēs varēsim veselīgāku ēdienu dabūt sev. Nu, nesanāca. Jā. Un tad, jā. Mēs gribējām laikam pārāk lielu to industriju izmainīt un nonākt pie tā, ka mēslojumu nevajadzētu tik daudz tirgot un izmantot, jā. Un mēs būtu atņēmuši maizīt ļoti daudziem, jā. Lūk, vai ne, par to jau ir tas stāsts. Tāpēc labāk reizēm mazliet maziem solīšiem un pakāpeniski nekā uzreiz, tā kā mēģināt uzreiz tā, un tad, tik labi uzreiz nesanāk varbūt, es domāju, apjomu ziņā, jā, tā kā jāsāk noteikti ar Latviju, jo Latvijā ļoti daudziem šo vajag, un tālāk jau tas tāpatās aizies tautiņā, jo šobrīd jau, es saprotu, tā ideja ir Latvijā radusies, vai ne? Vispār rās Indijā sēžot tur un risinot problēmas, kā tur mums vajadzēja tur uztaisīt to projektu, to biogāzu un bio to degradāciju, visu kā to organiku pēc iespējas ātrāk atlikt atpakaļ zemē, lai arī Indijā, piemēram, te cilvēki neizmanto tik daudz tos minerālu mēslus un tā zeme visu būtu auglīga un augtu auglīgi, pareizi augļi, un mēs viņus ēst, nevis ķīmiķot viņus. Un tāda mēs sapratām, mums tāds soms bija, jā, pār 80 gadiem Erki Kalmari, jā, profesors. Nu, neiedziļināšos visā, to var noskatīties arī, domāju, lekcijā tur, tajā konferencē, kas bija, bet vienmēr sakot, viņš mums pateica, ka mēs esam idioti, atvainojot, jā, ka mēs nesaprotam vispār, kā esam uzbūvēti, ka mēs nesaprotam, kā mēs ēdam, kāpēc mēs ēdam nepareizi, kāpēc mēs slimojam, un ka mēs vispār nezinām, kā mums zarnas darbojās, un tāpēc arī smadzenes mums nedarbojās. Un tad divos vārdos apmēram izstāstīja, ka mums nepietiek šo melno vielu, nepietiek šīs organikas, un mēs paši sev nebarojam, mūsu baktērijas baro. Tad es sastapos pirmo reizi vārdu mikrobioms, ko tas nozīmē. Nezināju, kas tāds pirms tam, jā, un noteikti daudz arī tagad uzzinu, var dzird pirmo reizi, labi, viņš paliec arvien populārāks ir. Un tad mēs sapratām, ka ja mēs nevaram tikt tā industrijā un sākt to lauksaimniecības industriju pārmācīt, tad varbūt mēs varam radīt šo īsceļu
ar šo ideju atbraucām uz Latviju, gājām uz institūtu, biomedicīnas institūtu, kur mums arī pirmajā vakarā pasūtīja, pateica, ka tas ir pārāk vienkārši un tā nevar būt tik vienkārši, jā, ka mēs gribējām šo organiku pa taisno uztaisīt tā kā un dabūt sev iekšā. Ja jau mēs esam tas pats līdzīgi, tas viss tas mikrobioms, kas ir augsnē, un mums zarnās tieši tas pats, tad mēs varam pabarot viņu pa taisno. Jo tā mēs viņu arī toreiz nosaucam kā missing link, kā iztrūkstošais elements. Sanāk, ka, jā, arī šorīt man no rīta bija diskusija ar sievu šajā jautājumā godīgi par uzturu bagātinātājiem. Un lai arī kā uzturu bagātinātāji tikai nepieciešami, bet es teikšu godīgi, ka es lietoju tikai melnu, un mēs nelietojam nevienu citu uzturu bagātinātāju. Un es negribētu pat saukt uzturu bagātinātājs, ka būtu melnais, mūsu Black Stuff, jo viņš nav uzturu bagātinātājs klasiskā nozīmē, jo viņā iekšā nav nekas, jā, un viņā ir tikai tā organika, teiksim, koksne sadalīta tādā veidā, lai viņa palīdzētu tam ēdienam, ko mēs ēdam, pareizāk uzsūkties, pareizāk arī pēc tam tur pārstrādāties un izvadīties ārā visam liekajam. Viņā nav pašā nekas, tur nav ne vitamīni, tur nav ne minerāļi, tur nekā nav iekšā. Tur ir tie 3 elementi, kā mēs sakam, gaiss, jā, skābeklis, ūdeņradis un ogleklis. Jā. Es klausītājiem noteikti vēl atgādināšu, ka šis melnā lieta, šis Black Stuff ir gatavots no bērza čagas. Un no priedes mizas, jā, tā kā, un tad viņš tiek fermentēts, jā, cik es saprotu. Viņš izskatās tā kā tāda ogle. Jā, to es tā kā nezinu. Tad īksmā, kā dabā notiktos tas process normāli, ko mēs visi zinām, mēs tie, kas ir saistīti ar kādu savu mazdārziņu vai piemājas zemi, mēs cenšamies uztaisīt kompostkaudzi, vai ne? Kur mēs ieliekam organiku. Tagad arī Rīgā un Latvijā cenšas ieviest to bioatkritumu savākšanu, lai viņi kompostētu pareizi un iespējams kaut kur atgriezt atpakaļ. Pa ceļam vēl no tā paņemt metāna gāzi, kas ir izdalās, visi pareizi, to savāks, to kurinās, audzēs gekliņos tomātus, bet pēc tam, kas paliek pāri, tā ir tā organika, ko vajadzētu atgriezt atpakaļ uz zemes, zemē iekšā iestrādāt, jo, ja ne pa cipariem, bet īsumā apmēram 8% organikas vajadzētu būt augsnē. Šobrīd Latvijā ir zem 2%. Un zem 2% tas nozīmē, Indijā vispār trakāk nav ko te šausmināties. Indijā ir 0,3%, Meksikā 0,6%, jā. Mums ir labāk. Mums ir labāk. Mēs esam pozitīvi, mums ir labāk. Lai skatos ārā pa logu, jā, un skatos arī pa tiem kokiem. Kokiem līdzīgi, tāpat kā mums cilvēkiem, mēs zinām, viņam ir saknu sistēma. Koks pats arī neko neēd. Viņu pabaro tās baktērijas, kas dzīvo ap koku saknēm. Tās baro koku. Un tad apmaiņā pret tur saules, ko tur iegūst, visu to viņam tur tā simbioze rodās, un baktērijas uztur koku, koks uztur baktērijas, un viss skaisti notiekās. Tas pats arī mums zarnas ir kā mūsu saknes, tikai otrādi viss izgrieztas. Jā. Arī mūsos dzīvo šis mikrobioms, ir tās baktērijas. Mēs viņas barojam, viņas baro mūs. Mēs dzīvojam tā kā simbiozē. Un šeit tas būtiskākais, kā pareizi viņas pabarot, jā. Un caur ko pabarot. Un tad mēs aizējam tālāk, kāpēc mēs slimojam, kāpēc mēs varam izārstēties, kā mēs, jā. Jā, man vieglāk ar jautājumiem, jā, tev tur noteikti bija. Man bija noteikti, jā, tāpēc par to nosaukumu mēs izrunājām, kā tas viss radās, jā, un ja tev, un cilvēki, piemēram, arī prasa, bet vai tas ir tāpatās kā prebiotiķus dzert, vai kā, vai tas ir prebiotiķis? Viņš nepabeidz to domu, kur tas tā kompostēšanās. Ja dabā tas kompostētos un ar kompostu aiziet atpakaļ zemē, tad mēs ar augļiem viņus saņemtu un caur dārziņiem atpakaļ. Bet ko mēs izdarījām, jā, mēs neradījām vielu, to Black Stuffu, mēs atradām veidu, kādā veidā sadalīt šo organiku, kas ir šī gadījumā priežu, mizu un bērzu čaga nelielā daudzumā, lai mēs viņu spētu sagramot. Un mūsu baktērijas viņu spētu pareizi izmantot. Ko nozīmē pareizi izmantot? Mēs varētu iet arī sāk graust, to pašu priežu mizu mežā. To var darīt. Starp citu, tur arī tā ideja radās, ka sāmi un augšā tie somi, kas tur dzīvo, viņi savu laiku
no priežu mizas taisīja berzaviņu pulverī un cepa maizi. Jo tur ir interesants salikums, ka viņi ēd ko? Viņi ēd briežu gaļu, vai ne? Lielākā daudzumā briežu gaļu, bet viņiem vajag šo, teiksim, to organiskās vielas, kas atkal izvadītu tās sliktās vielas, kas rodas ēdot gaļu ārā no organismu, un tur to mikrofloru uzturēt pareizi, jo mēs nevaram dzīvot 100% tikai uz gaļas. Un tā kā viņi nevar izaudzēt ne kviešus, ne rudus, ne miežus tur savā platumgrādos, tajā tundra augšā, kur nekas neaug, kur mūžīgais sasalums, tad viņi atrada veidu, ka viņš šo priežu mizu uztaisīja kā milts un cepa maizi no viņas, jā. Tur tā ideja var radāt to priežu mizu, jā. Sākumā mēs ar bērsu ļoti strādājām, bet tas bērs nav tik viegli sadalīt, jā. Un ko mēs pareizi izdarījām? Priežu mizu mēs pabeicām to fermentācijas procesu, jo no priežu mizas, ja mēs tīrētam, mēs neko īsti daudz neiegūstam. Priežu mizu varētu saukt par prebiotiķi. Un te daudz varbūt prata jauc, kas ir probiotika un kas ir prebiotika. Probiotiķi ir dzīvās baktērijas, kas ir atrodams fermentētos produktos patiešo, tas ir visi kefīri, kimči, skābie kāposti, jogurti, bet prebiotiķi ir vielas, kas šīm baktērijām palīdz tā kā baroties un palīdz viņām uzņemt to, ko vajag un nevajag, tie ir instrumenti viņām. Un mēs neesam, diemžēl, ne zirgi, ne govis, kas varētu lielā daudzumā pārstrādāt šos prebiotiķus, kā, mizu vai sienu ēst vai zāli, mēs ļoti maz no tā spējam sadalīt. Pavisam maz, 5–10%. Tad mēs esam būtībā radījuši vielu, kas ir 100% prebiotiķis, kas ir, kā mēs viņu sakam, viņš ir bagāts ar fulvīnu skābi. Latviski saucās fulvīnu skābi. Un fulvīnu skābi, teiksim, ir gala produkts pilnīgi sadalītai organikai. Un to varētu teikt, tā ir tā zelta molekula, kas nodrošina visu šo transportēšanas funkciju. Pirmkārt, ne jau mēs nerunājam par mums, viņa palīdz tām baktērijām, kas mūsos dzīvo. Mums liekas, tās baktērijas ir maziņas, bet īstenībā tās baktērijas attiecībā pret fulvīnskābi un pret humīnu vielām, tas ir milzīgi, tas tāpat kā ziloņi pret mums, jā. Un tas viss process sākas tur, bet es domāju, viss process sākas gan rokā, gan zemē, gan mutē. Un nedod man neizdod parunāt. Jā, bet īstenībā, cilvēks, teiksim, kas grib rūpēties par sevi, viņš idejiski, var tā kā lietot šos produktus, lai bagātinātu to savu zārnu mikrobiomu, lai būtu tur atpakaļ tā organika, jo es saku, tieši tā ir tā veikala pārtika lielākoties ir tukša, diezgan, jo viņi attiecīgi ir uzaudzēti tādā noplicinātā augsnē, un mums vajag tās organiskās vielas, un es pētot, teiksim, šos produktus, es redzu, ka pasaulē šie, tādi līdzīgas lietas ir, viņi, protams, tiek ražot arī savādāk, ja, un tie kļūst ļoti populāri, jo tā pati fulvīnskābe, kāpēc man viņi interesē un kāpēc es arī ikdienā to varu tā kā kursa veidā pielietot, jo viņi tā fulvīnskābe veido helātus, tātad savienojums ar smagajiem metāliem un vada to ārā. Tas man ļoti patīk. Un, tā kā es jau tā kā dziļāk tajā visā. Tāds par tām melnajām blombēm, kuras mēs visi konferences laikā sākam, bet mēs skaitīt, cik man ir vai vēl palikuši. Jā. Arī tas. Un vēl, kas man ļoti patīk, ka šis produkts tad ir ļoti bagāts ar polifenoliem, ja, kas ir arī ļoti, ļoti vērtīgi, jo daudz tieši, kas tirgo uztur bagātinātājs, viņi stāst, jā, mūsu produktos ir ļoti daudz šie polifenoli. Un kā viņus vispār var izmērīt, cik viņi daudz ir? Protams, pirmo mēs arī veicām pētījumus stradiņos. Mums pirmkārt bija jānosaka viena lieta, ar ko sāk visus uztur bagātinātais vai lietas. Pirmkārt, viņš nav kaitīgs. Jā. Nosaka, vai viņā nav smagie metāli, pesticīdi, dažādi šie visi lauksaimniecībā izmantojumi ķīmijas, kas rada problēmas. Tā ir pirmā analīze. To mēs veicām Hamiltonā. Otrā, noteikti, ar ko tad viņš var būt interesants ir. Un, mums ieteica izmērīt polifenolu daudzumu, jo tie tagad trendā. Topā, jā. Tas jau bija,
topā, nu tagad cilvēks saprast, ka tās ir tās, teiksim, dzīvās dabas molekulas, kuras piedalās tajā procesā, lai mums nebūtu liekie radikāļi, tie brīvie pa daudz elementi, smagie metāli, kas viņus vada ārā. Jo fulvīnskābe būtībā ir polifenols. Nu, tas tāpat kā brendijs un konjaks, jā, visi konjaki ir brendī, tikai konjaks saucās tikai tas, nu, līdzīgi apmēram arī tur ir. Un mums noteica, ka mums 100 gramos ir 11,450 mg. Ko tas nozīmē daudz vai maz? Visbagātākais, teiksim, augs ir krustnegliņa. Krustnegliņā ir 15,400 mg polifenolu, teiksim, uz 100 gramiem. Un tāpēc viņas arī izmanto, piemēram, krustnegliņas, kur izmanto tagad uz Ziemassvētkiem ap to laiku, visi dzer karstvīnu, taisa piparkūkas, jo šī viela ir ļoti ārstējuši tie polifenoli. Zobārstniecībā krustnegliņa arī ir, jā. Jā, viņi liek tajās pagaidu blombēs, viņi tā ļoti īpatnēji garšo, jo viņa mazina zoba tā kā, nu, viņš mazāk sāp, viņš viņiem ir ļoti liela tā pretiekaisuma īpašība, un, protams, tā garša, cits saka, baigi nelabi garšo, ja, bet, nu, ko darīt? Reizēm vajag. Gribu vesels, jā, tad pacieties. Tieši tā. Tā kā, Nu jā, un es skatījos arī, ka jums ir baigi daudz arī, nu, es baigi daudz, bet ir pētījumi ar Rīgas Stradiņu universitāti, un tā man jāskatās ar Latvijas dzīvības zinātņu un tehnoloģiju universitāti, respektīvi. Vienkāršā valodā, ja? Jā. Ok. Ko jūs? Arī to posmu cauri, un pirms vispār mēs tikām līdz pat universitātei, man pat ir pierakstīts, mēs 2 gadus 1170 cilvēkus mēs pierakstījām un, teiksim, barojām ar melno un skatījāmies, kāda rezultāta, ko viņš dod. Jo pirms tu esi kaut ko gribi iziet tirgu un pārbaudīt, gribi saprast, ko viņš īsti izdara. Jā, un uz ko koncentrēties. Bet, ko es gribu teikt, ka melnais blackstuffs pats neko neārstē. Jā. Un vispār zāles nekad neko neārstē. Blackstuffs būtībā ir elements, kas iedod spēku mūsu organismam, sakārto mūsu mikrobiomu, un tad mēs varam cīnīties un izārstēt. Bet pat gribu teikt, ka nevajag ārstēt, jo visi vienmēr saka, vai man melnais izārstēs to un to. Ne, melnais neārstē. To pirmkārt vajag preventīvi to pielietot, lai tu nenonāktu līdz tai slimībai, jo, ja tu esi nonācis, tas nozīmē, tu pat neesi darījis pietiekami daudz, lai tur jau būtu atrastos, jā. Un, jā, kas Hipokrāta slavenais teiciens ir, ka visas slimības sākas zarnās. Un man patīk, ka tāda Silvija Ābela mums ir viena profesora, jā, kur viņa pārfrazēja nedaudz, un viņa saka, visa veselība arī sākas zarnās turpat, jā. Tā kā pozitīvāk domās, jā. Mēs ar Silviju runājām, jo man ir tas, ka man ir veselība sākas mutē, un viņai, protams, ir veselība sākas zarnās, bet nu, līdz zarnām jau nekas netiek neizejot caur muti, tā kā tur jau noteikti to muti mums arī vajag sakārtot, un forši ir tas, ka to black stuff, tu, piemēram, pulverveidā var arī iedzert, un tad, jā, jau arī to mutes mikrobiomu pabarot un iedot tās laboto impulsiņu, ja, lai tur sakārtojās, jo organisms un mutībā mums ir ļoti gudrs un spējīgs sevi sakārtot, ja viņam iedod pareizos apstākļus, ja, un šis black stuff arī, nu, arī varētu, jā, ļoti labi šai sakārtošanai līdzēt, nevis ārstēšanai, vai ne? Tā ir, un te mēs varam paturpināt ar tiem pētījumiem. Jā, mēs izgājām in vitro pētījumus, tas ir tas, kas ir laboratoriskie pētījumi, mums bija arī žurkas. Jā, mēs pētījām, tur mēs noteicām, un tur mums arī tas patents radās, jā, ka mēs spējam sakārtot metabolo sindromu. Tas ir, nu, vienvārds sakot, vielmaņa pareizi. Jā. Nākošais mums bija ar zirgiem, mums uzrunāja Lauksaimniecības universitāte ar zirgiem. Izrādās, zirgiem ir sporta zirgiem līdz 90% ir kuņģa čūlas. Nu, tāpēc, ka stress, vai ne? Ne tikai stress, tā ir pārtika, tas ir arī tas slodzi, kas viņiem ir. Nu, mēs varam vilkt paralēlis arī ar cilvēkiem, mums tieši tāpat ir. Jā, un arī viņi ēd tikai to, ko mēs viņiem iedodam, to, ko izaudzē, jā. Un mēs uzsākām tieši sporta zirgiem, 2 gadus pētījām, un kāpēc varbūt ar zirgiem, nevis ar cilvēkiem, jo dzīvniekiem nav placebo efekta. Tur vienkārši ir bilde, otra bilde, salīdzinām.
Ir rezultāts? Ir. Un tas bija ļoti veiksmīgs. Jā, to arī var atrast mūsu mājaslapā, var palasīt sīkāk. Jā, tur tā Nauris un Dana Laizāni, kas ir, zinām vetārsti, ne tikai Latvijā, bet arī Baltijā, un pat arī Skandināvijā un arī tālāk robežām. Jā, kad viņi arī mūsu partneri ir tajā dzīvnieku jomā. Man pat ir, viņš tika radīts produktu dzīvniekiem. Man aplēta patiņu, jo mēs paši pusdienās kādreiz pēdām šeit, jā, garšīties. Tā mēs izgājām ar suņiem, arī tādu pašu, jā, un piefiksējām visu, kas noteikās ar suņiem. Un ar suņiem tajā pētījumā bija pirmais, jāsaka, kas bija interesantākais, ko teica saimnieki, aplikums pazūd zobiem. To mēs par zobu aplikumu, jo, tas ir būtiski, ka sunim, ja ir aplikums, viņš ir smako, viņam jātīra zobi. Vienmēr likās, kur neloģika, kāpēc dzīvniekiem jātīra zobi, kas te viņiem tīrīja to zobus kādreiz tur mežā? Neviens, viņa kaulus pagrauz, jā, bet vienkārši tā mūsdienu pārtika ir tik ļoti uztaisīta tāda, ka viņa līp reāli arī klāt pie zobiem. Tas gan ir gan suņiem, gan cilvēkiem. Un, jā, super. Bet tur jau loģika, man liekas, mēs tam runājuši jau arī kaut kādā arī konferencē, man liekas, pa starplaikiem, kad kāpēc tas aplikums veidojas, ja mums nepareizi tiek uzņemta pārtika jau mutē, veidojas pH līmenis nepareizi, tad tas pH līmenis ir par liels, piemēram, runāsim par tiešo, es zinu, ka tev nepatīk, varbūt nosaukt Coca-Cola, Fantas un spraitus visu tajos vārdos, sauc zaļās, tur oranžās un brūnās pudelītes vai sarkanās. Lai ražotāji neapvainojās. Jā. Nē, jārunā ir, man liekas, tieši valoda kādreiz. Jā, es arī tā daru diezgan, jā. pH līmenis ir tikpat apmēram tāds pats kā mūsu kuņģa sula. Ļoti skāps, 2,5%. Un ja tu viņu dzer, tad tā pārtika, ko tu ēd, tu jau tur sadali un to kalci izdali. Un līdz ar to viņš jau tur jau pielīp, jau sāk iespējams ķerties zobiem klāt, jā. Mēs paši, es atceros, likās interesanti, ka tos suņus pētījām, tad viņi saka, jā, tas aplikums pazūd, mazāk mako mute. Es ķēros saviem zobiem, es domāju, ka man kaut kāds plēksnīts nonāca nost. Izrādās, mēs, jā, visi sākām ievērot, ka man likās, ja es laikam dzeršu karstu kafiju un uzdzeršu augstu ūdeni, tad lobīsies zobi nost. Sapratām, ka arī mums aplikums noleca nost un pazūd no iekšpuses no ārpuses. Jā. Labs. Tā kā šis labs, jā. Viena lieta, ko mēs varbūt gribam uzsvērt, ka jā, mums ir arī kapsuliņās šis melnais un kā vieglāk iedzert, bet tas nebūtu pareizi, jā, iet to virzienu. Un tad mums bija tas trešais pētījums, ko mēs ar Silviju Ābeli kopā piedalījāmies Stradiņu universitātē uz bērniem ar hiperaktivitāti, ar autismu pazīmēm. Un mēs radījām, man uz galda stāv tādu Happy Tummy, mēs tā arī nosaucām, jā. Happy Tummy. Ļoti garšīgas končiņas. Šis bija pirmais, ko es pagaršoju no Black Stuff konferencē. Jums visiem, kas gribēja pagaršot, jā, iedeva. Un tāds labs. Jo bērniem jau vajag kaut kā tādu produktu, ko tu viņiem var iebarot, ko viņi labprāt ēd, vai ne? Un šis ir, jā, viens no tiem veidiem. Un pastāst vairāk, jā, par to pētījumu, kādi tur tie rezultāti bija ar Silviju Ābeli sadarbojoties. Man patīkās, ka tā arī pateica to frāzi iebarot, jo, diemžēl, tiem bērniem ir grūti un kuri ēd tikai picu, makaronus ar sieru un saldumus un dzer saldos dzērienus, viņiem ļoti grūti ir iebarot. Un tāpēc mēs radījām, šis jau nebija pirmais variants tam Happy Tummy, mēs mēģinājām viņu uztaisīt kā lollipopus, mēs mēģinājām uztaisīt medu, varbūt kaut kādas piedevas ar šokolādītiem, želē končas mums bija, kuras kusa ārā, kamēr mēs lēnām sapratām, kurā virzienā iet, jā, un kamēr mēs radījām to trifalītu saucamo. Jā. Kurš jūs bija degustējošais personāls klausījums? Mēs katru nedēļu, jā, mums bija sadarbība ar Saldus maiznieku un Silviju, mēs arī bieži tikāmies, ēdām paši un devām saviem draugiem un paziņām, un visi mēs degustējām, jā, un bērni mums degustēja. Un 3 mēnešu laikā, jāsaka, es zinu, ka tas pētījums ir arī publicēts, bet tur nav publicēts, teiksim, visa tā informācija, kas tika savākta. Jo, tā, kad tu veic pētījumu, tu izvirz kādu hipotēzi vai tēzi, vai kur tu gribi izpētīt, un tad to arī ļauj nopublicēt, bet informācija savākta ļoti, ļoti plaša.
Bet tas rezultāts bija tāds, kas mums arī uzrunāja, ka tie bērni pēc 3 mēnešiem kopā ar vecākiem, tur bija gan grupa, kas bija ēda GAPS diētu, noteikti visiem tagad varbūt zinām GAPS diētas grupa, tad GAPS diētu gan ar melno kopā, gan bez, gan tādi, kas neko nemainīja. Nu, un galvenais ir, ka ar ēdienu tika pierādīts, ka var mainīt un sākt mainīt domāšanu. Šie bērni tika anketēti kopā ar vecākiem, tur bija daudz jautājumu, katram bija, neatceros, 50 vai cik tur bija tās anketās. Un pirmais, ka nemainās pat tīri cilvēks fiziski, bet mainās viņa domāšana. Un parādās tādas frāzes bērniem, kuriem šīs problēmas, teiksim, ir, es gribētu, labi, es pagaršošu, labi, es ēdīšu, labi, iedod man to, labi, es darīšu to. Un parādās tā iniciatīva no iekšpuses nāk, ka viņš ir gatavs kaut ko mainīt. Jo mēs varam runāt par to, ka zarnas tagad ir pierādīts, ka 80% no zarnām mūsu no tā mikrobioma nāk signāli, kas kontrolē mūsu ķermeni. Vispār, ko mēs gribam darīt, kā mēs jūtamies, 20% nāk no šīm. Un te ir tā lielā māksla varbūt saglabāt to pareizo balansu, lai ne šīs nepārņem un nesāk uzkundzēties, jā, lai arī tas dabas radītājs, tas modelis tiek saglabāts. Jā. Un to saglabāt pareizi, pabarojot ar pareizu ēdienu, caur muti, ārstējot sevi pareizu ēdienu. Tieši, jā, jo, kā saka, mēs jau esam tas, ko ēd, ko mēs ēdam. Un te ir vēl viens teiciens, ka par zemi, humus, humīnvielas, viss šīs, humus ir zeme, augsne. Mēs esam no augsnes nākuši, no zemes, un par zemi arī paliksim. Un, diemžēl, mēs esam atrāvušies no šīs zemes, jā. Un tas melnais, ko mēs arī sakam, šis tas vienojošais elements, kas mums ļauj šo pārtiku, pat ja, tā kā tu pieminēji, ko mēs nopērkam veikalā, viņu padarīt atkal būtībā organisku, uzņemam, saprotam mūsu ķermenim. Jo nav jau jāmeklē arī tā problēma tajos veikalos un pārstrādātajos, nevajag uz viņiem arī pakstīt, jo mēs jau paši cilvēki būtībā esam šo industriju tā kā atbalstījuši, jo mēs gribam padarīt savu dzīvi vieglāk, mēs gribam visu jau garšīgu sagatavot un visu saliktu tā, lai mums arvien vieglāk paliktu dzīvot, bet, vieglāk paliekot dzīvot, mēs sevi novedam pie, jā. Jā, jo šobrīd, ir tas modernais laikmets ar modernajām visādām iespējām, bet, mēs par to maksājam. Mēs maksājam cenu gan ar savu tā kā komforta iespēju, bet arī, veselībā ir visādas lietas, kas mums parādās, un tad mums ir, kā tu teici, tas missing link jāatrod, ja tas trūkstošais posms, kā tad mēs varam to nokompensēt. Un kā es apskatījos, te daži jautājumi, te ir, varbūt tās atbildēsim, jo te ir jautājumi. Viens bija par to, tātad kā bērnam iebarot, bet man liekas, ka mēs jau to tā kā atbildējām, jo tie produkti ir vairāk, ir kapsulās, ir pulveris, ir tas happy tummy, tās končiņas, un tā kā tur ir diezgan paliela izvēle, kā to var izdarīt, jo to pulveri var maisīt klāt gan ūdenim, gan tējai, varbūt sulā, jā, tur būs gan krāsa noteikti interesanta. Un tā kā to mēs atbildējām, vēl bija jautājums, vai šo drīkst lietot pie kronu saslimšanas. Tā ir, cik es zinu, ir autoimūna saslimšana, un tur ir problēmas ar zarnu trakta veselību. Un GAPS diēta bieži vien arī nodarbojas ar to, kā salikt to organismu atkal strādājošu, funkcionējošu. Un tātad šī melnā viela, black stuff, es domāju, ka visnotaļ tam varētu palīdzēt. Te jau atbildēju. Jā. Tad mēs runājam pie nākamā pētījuma, ko mēs veicām Stradiņos kopā ar profesoru Juri Pokartnieku, un toreiz vēl bija studente Beāta Jurševska, kura tagad jau ir strādā Šveicē, jau klīnikā. Mēs veicām pētījumu ar cilvēkiem, kuriem nevarēja noteikt diagnozi. Pats trakākais, jā, es atceros, ka profesors izved mūsu koridorī un teica, tā, pilns koridors sēž šeit ar cilvēkiem, kuriem es esmu izmēģinājis, ka viņš saka, zaļas, zilas, dzeltenas un baltas, visas tabletītes, un viņiem ir slikti, un mēs nevaram atrast diagnozi.
Jā, nav pat slimības, jo tā, kad tu atrod kaut ko, viņš saka, to es zinu, tur kuņģa čuli, to mēs piedzināsim, sārstēsim, izgriezīsim, sašosim, to es saprotu, bet viņi nāk un nav saprotami, un pieminēja to kronas slimību, jā. Mums pētījumu uzsāk, man liekas, 64 dalībnieki, un mēnešu laikā trešdaļa padoda. Es domāju, laikam tie stratīgi nemāk taisīt pētījumus, kaut ko viņi tur nemāk īsti. Bet tad mēs sapratām, ka vajag mācīt interpretēt arī rezultātus. Izrādās tie cilvēki, tā skaitā arī manas sievas māte, negāja vairāk uz atpakaļ slimnīcu, jo viņi jutās veseli. Viņi saka, es neiešu atpakaļ uz slimnīcu, man nevajag to. Jā, tas pētījums arī mums ir, nav nopublicēts tālāk, kā mēs viņu saucam, viņš white label, jā, mēs diezgan uzmanīgi, jo rezultāti bija pārāk labi, lai būtu taisnīgi, kā mēs sakam, jā. Bet vēlreiz teikšu, ka pats melnais neko neārstē. Un līdzīgi tāpat kā grapstiet, mēs vienkārši cenšamies ierosināt pareizus procesus ķermenī, lai ķermenis pats ārstētu. Jā. Vielas neārstē, arī zāles nevien, kā es teicu, neārstē, viņas tikai palīdz identificēt problēmu. Jautājums ir, vai tavs ķermenis ir spējīgs to problēmu sakārtot. Ja nav, pierakstījām, paldies, dzīvojam tālāk, jā. Un ķermenis turpina veikt, teiksim, ikdienas funkcijas, lai uzturētu viņu tā kā vajag. Un tā vienkārši tas lietas paliek. Viss slimības. Neiet var par detaļās, bet visas. Bet tās vienkāršākās ir slimības, kuras varbūt, kas pat nav varbūt slimības, ir alerģijas vai kaut kādas ādas problēmas, ko jā, kas diezgan ātri sakārtojas. Un tas viss ir saistīts ar to iekšējo, jo kā āda vai uz āru viss, kas ir alerģija. Alerģija ir vienkārši, tagad tavs ķermenis saprot, ka netiks galā ar kādu vielu, ko viņš vai nu apēd, vai iecer, vai ieelpo. Un te mēs nonākam pie tā mikrobioma. Varbūt, es nezinu, cik cilvēki varbūt vajag pastāstīt, ko mikrobioms vispār no sevis tā kā ietver, kas viņš tāds ir. Vēl mikrobioms ir arī stāstīt. Stāsti. Tas būtībā ir viss kopums mūsos dzīvota zooloģiskais dārs, viss baktērijas, sēnītes, vīrusi, kas mūsos dzīvo iekšā. Un viņu ir ļoti daudz, ja mēs runājam par ko nozīmē ļoti daudz, zināmākie, vai teiksim, identificētie kāds 100 triljoni. Milzīgs cipars. 100 triljoni, tas ir vairāk kā kosmosā zvaigznes, tur tajā visā galaktikās kopā gandrīz ņemot. Un tāpēc vienmēr saka, tas kosmos iekšā mūsos ir tikpat liels tā bezgalība, kā tur ārā skatoties uz to zvaigžņoto debesi. Lai to saprastu, ka mikroorganismu ir miljonus reižu, pat vairāk kā mūsu pašu šūnu. Viņu ir vienkārši ļoti, ļoti daudz. Jā. Es kādreiz mēģinu saprast, lai bērnam izskaidrot, cik tas ir, jā. Tad viņu ir daudz. Un tad jautājums bija interesanti, tad kāda, jā, pēc mēģināt ārstēt, ja viņu ir tik daudz vairāk kā mūsu šūnu, arī līdz ar to tas atspoguļojas uz mūsu DNS. Mēs kā cilvēki ar DNS manī ir iekšā mazāk par 0,1%. Jā. Pārējos sastāda viss šis mikrobioms, un ar katru dienu nāk jauna pētījuma un saprot, ka viņi arvien vairāk un vairāk un vairāk, un jo tu tālāk eju, viņi paliek arvien vairāk. Un tas ir cilvēka DNS, ko mēs visi zinām ap 20, arī tie cipari plūst un mainās, ka viņš kādreiz bija līdz 100, tad bija līdz 10, un nav novelkam tā robeža, kur tas cilvēks beidzas un kur tas mūsu mikrobioms, to zoodārs ir, jā. Bet tāpēc zoodārus pa labam jāpabaro viņš. Jā, un ko mēs, diemžēl, esam izdarījuši, mēs esam pārgājuši, ko pieminēja to veikalu. Ja pasaulē 250,000 ēdamu augu, mēs ēdam šobrīd apmēram 20, veikalā ir 90% no visām smukajām, skaistajām kastītēm, kas tur ir salikts, tie 20 augi. 90% 20 augi, jā. Un no dzīvniekiem dzīvnieki arī ļoti daudz pasauli ir ēdam būt. Bet arī šobrīd tikai 5 jā, pārstāvēti mūsu lielveikalos 90% un ļoti maza pārējo. Un nav dažādības vispār, jā. Tad tikai, mēs tā kā šitā te caur dūrs atslēgas spraudziņu. Jā, ļoti šauri barojam. Sanāk, ka
tas būtu tā kā mēs tev būtu labi cilvēki, un es būtu saucējis daudz burkānus tagad laukos, un tu būtu, nezinu, ābolus, un mēs brauktu uz Rīgas zoodārs un teikt, ka viss bats vairs nebūs, bet no šodienas jūs ēdat tikai burkānus un ābolus. Nu, es domāju, lauvas, un kas tur hienas, tev pirmās atdotu galas, jā, jo viņi nepāriet par to. Jā, un mēs to paši izdarām sevīm, ka mēs šo dažādību samazinām, un mēs mēģinām pabarot vienveidīgu pārtiku. Un neiet runa, ka mums jāsāk ēst banāni, mango un viss kaut kas cits. Mums vispār būtu jādzīvo ar to sezonāli un lokāli. Un gaismai atbilstoši. Un gaismai atbilstoši. Un par to būs nākamās nedēļas saruna. Es vēl neesmu viņu tā kā afišējusi, ja, bet mēs ar Baibu Bieļu tiksimies nākamnedēļ un par šo tēmu runāsim. Tā arī ir tāda superīga, forša informācija, bet, zin kā vēl, tu man izstāsti vēl un visiem klausītājiem, kādi tad jums ir produkti? Būtībā ir līnija, kas ir cilvēkiem, un ir līnija, kas ir dzīvniekiem. Un tie, kas, jā, ir, teiksim, suņu, zirgu īpašnieki, tiem, kā saka, būs atsevišķas produktu sadaļa, bet, nu, mēs uz to nefokusējamies šodien par cilvēkiem. Kas tur ir un ar ko tu, jā, pareizi bija viens jautājums, ar kuru produktu vispār sākt un nu, ja tas ir bērns vai tas ir pieaugušais, ko tu ieteiktu? Jā. Atbildēšu ļoti labs jautājums, jo mums šie jautājumi katru rītu, teiksim, ar ko man sākas diena, pirmo stundu dienas es pavadu atbildot uz jautājumiem. Viņi mums nāk daudz, un pirmais jautājums, teiksim, ja būtu 10 jautājumu tops, tad būtu ar ko sākt un kurš drīkst ēst. Tad drīkst ēst pats, jebkuru no melniem, tas, kurš pats ēd. Ja māte baro, tad ēd māte, jā, būtībā to melno. Un bērns tikko pats var sākt ēst, man jautā, kad var happy tam ēst, tā ka viņš pats spēj viņu sažambāt un norīt, jā, lai viņš arī neizrītos, nevajag viņam spiestēt iekšā happy tamiem zīdainiem, jā, jo melnais ir būtībā, kā es teicu, viņš nav nezāles, viņš nav neuztur bagātinājis, viņš ir elements, kas vienkārši iztrūks no veselīgas pārtikas. Un ar melno, jā, es pats lietoju Reki ir pulverīts. Visam vienkārši. Es vēl patīk, piedod, pārtraucu. Tiem, kas noklausaties šo sarunu līdz galam, jo sarunas beigās būs viens ļoti, ļoti labs piedāvājums. Bet es vēl to neatklāšu visu, jā. To mēs beigās, jā. Turpini. Nu, melno mans rīts sākas ar visam vienkārši. Mums arī ūdens glāzi. Es sāku ar siltu ūdeni, atmodinu ķermeni un nāksies, ko es ar vienu vēl dzeru kafiju, bet es esmu pārgājis uz vienu kafiju dienā un es melno lieku klāt kafijai. Trešdaļa teikarots, ar to pilnībā pieteikt, tas ir 0,5 grams. Jā, tur ir, mēs esam skatījušies, pētījuši un aprēķinājuši, ko nozīmē 0,5 grams. Tas ir tas, teiksim, fulvīnskābes un polifenola daudzums, kas tev būtu minimums dienā. Pārējie tu pieķers klāt ar ēdienu. Jā. Lai saprastu par to polifenolai vēl, ko pieminēja, mēs esam kaut kad salīdzinājuši, kas varētu viena deva melnā ir apmēram tā kā 2 kg burkānus apēst. Jā. Tad mēģini apēst 2 kg burkānus ar žokas būs beigts. Būs uztrenēts, bet iespējams būs kā taistonam varēs uzpamps. Mēs kā taistonam. Jā. Kā tur ir tās vielas, jā, tās aktīvās, te polifenols. Ko nozīmē daudzums? Jā, apmēram 2 kg burkānu vai kaut 5 kg, piemēram, kartupeļu. Bet, ja jāpēr tik daudz kartupeļu, iedomājies, cik daudz kāds tas vēters būs, jā, mūsu mazo kuņģīt, kurš ir tikai kulaka lielumā. Tā kā melno var sākt kurš pats ēd, jā, tur visam vienkārši. Un viena lieta, ka viņš šķīst tikai ūdenī. Jā, interesanti, kad kādreiz salīdzinām, ka cilvēkam vispār mēs esam kā ūdens. Lielākā daļa mēs sastāvam no ūdens, pat ne no ūdens, mēs sastāvam no ūdeņraža un no skābekļa un ogleklis, trešais elements, jā. Bet viņš šķīst tikai un vienīgi ūdenī. Katrs var pamēģināt, es arī bērniem devis, jā, izšķīdināt un tad vērot to procesu ļoti skaists, bildes bērniem sanāk, kā viņš nav piezemējies, nemaz līdz glāzes dibenām, kad jau visu ir izšķīdis, jā. Un viņš nekad nenosēžās.
viņš ir tik tās fulvīnas kāpes, ir tik maziņas, ka viņš savienojas ar ūdens molekulu un nekad nenosēžās vairāk. Kādreiz mēs taisījām video, un mums teica, oi, izskatās tāpat kā aktīvā ogla. Es saku, nu jā, izskatās. Un uztais eksperimentu kaut vai, jā. Mēs esam skolā arī rādījuši, izjauc ar ogli, un ogle pēc stundas gandrīz viss jau nosēdusies. Ir nosēdusies, un šis nē, jā. Es parasti, man te jautājums, ja nedzer kafiju, tad kopā ar brokastīm. Nu, es, piemēram, iedzeru vienkārši ar siltu ūdeni, un šeit tie, kas fermentē produkts, viņi parasti uztraucās, vai var karstā, jo karsts ūdens tur likvidē, var sakot, baktērijas, bet šeit nav tās baktērijas, ko likvidēt, bet te ir tieši tā viela, kas patīk baktērijiem, kas viņu pabaro, tāpēc var arī, cik es saprotu, mierīgi likt karstā, vai augstā, vai siltā, vienalga kādā. Es lieku ūdenī, viņš ir vienkārši melns, un tā garša, man viņa mazliet atgādina tā kā cigoriņu kafiju, un teiksim, es esmu eksperimentētājs, es varu pagaršot, man liekas, tas ir ok, citiem, kam varbūt tā garša liekas tāda jocīgāka, tad kāda garša vai nav rūgta. Zin kā, katram ir tās savas garša kārpiņas, viņas nav vienādas, kādas garšas kārpiņas tev ir uztrenētas, vienam ir saldās uztrenētas, un citam akal ir visas tādas uztrenētas. Man tā garša ir pieņemama, nešķiet nekas tāds pārdabiski, briesmīgs, bet, katram jāmēģina. Jā, tā kā, vai kapsulā ir tie paši, tas pusgrams, vai no kapsulas pulveris jāber ārā, jautājums vēl te. Tur ir tieši tas pats pusgrams iekšā, un viņš ir vienkāršāk, veids, kā viņu apēst, jo mēs iesakam jautā, kad viņu ēst, un mēs sakam, ēdiet ar savu pirmo ēdienreizi, vai ar brokastīm, es nezinu, kad jūs pirmā ēdienreizi, jo vispār ēdienreizi kā no angliskā breakfast, tas ir tā, ka tu vairs nepadojies tāds ēst, citam tas ir 6 no rīta, citam ir 11, pa dienu citam varbūt 2 tikai pēcpusdienā. Tā kā mēs sakam, ēdat to pirmo ēdienreizi, lai viņš palīdz tiem elementiem labāk uztūkties un to, ko vajag uzņemt, to, ko nevajag izvadīt. Bet ir vēl viens interesants lieta, ko melno mēs iesakam, mēs neiesakam lietot alkoholu, tas ir pirmais, jā. Bet ja ir gadījies, tad tā, ka tu esi lietojis, izdzer vienu vai pat 2 kapsulas piekdienas vakarā pēc, lai vienkārši tas rīts, kā mēs sakam, būtu tikpat foršs kā piekdienas vakarā. Jo, ko melnais dara, viņš izved ārā visu to, kas ir liekas, kas ir alkohols, toksīni, kas veidojās, un tad tu intoksificē savu ķermeni, savu aknu, viss tur nieras, viss aiziet, ka tu viņus vari atbrīvot. Bet tas nav arī tā kā brīnumlīdzīgs. Tu tagad iedzers un paies pusstunda un atbrīvoties. Nē. Jāiet arī pagulēt ir vismaz 5-6 stundas, un tad tu vari sasniegt to procesu, un tu no rīta vari atbrīvoties vairāk no tā visa. Bet ir viens interesants moments, ko mēs esam novērojuši, ka mēs vairs tie, kas lietojam jau melno ilgāku laiku, mēs nelietojam alkoholu vairs tādā, vai pat daudzi vispār atteikušies no alkohola. Ķermenis kaut kā negrib. Kādreiz neprasās vai? Esot pārgājis uz bezalkoholu skolu. Jā, es daru, bet arī tam alam ir 0,5% alkohols. Un man neprasās vairāk tas stiprais alus, un es nevaru īsti iedzert viņu. Vai tā ir panacēja kaut kā pret alkoholismu ārstēšanu? Iespējams, ka tev neprasās ķermenim tas vairāk, teiksim tā apdulināšanās. Un arī nevar iedzert, ja es iedzeru 2-3 glāzes jau vīna, tad ir klikti. Ļoti. Tā tad sanāk no produktiem ir pulveris, ir tas pats pulveris kapsulās, un tiem, kas ir tikko pieslēgušies, mēs stāstam par Black Stuff, kas ir tāda laba viela mikrobiomam, tas ir noteikti saruna jāklausās no sākuma, jo mēs nespēsim visu atkārtot. Un trešais ir tas Happy Tummy, tas ir produkts tā kā konču veidā, bet es zinu, ka ir vēl viens produkts, tas ir kaut kas jauns laikam, Pastāsti, kas tas ir? Cilvēki tajā līnijā, Es par sēžu pie darba galda sava, un te ir daudz dažādu produktu. Mums ir visu laiku visādi bumbiņas un visādas produkti, viss kaut kas mums ir. Starp citu,
Bet es izstāstīšu, es zinu, ko tu domā šito, jā? Jā. Jā, te paradoks. Te jau skaties jautājumu, vai pulveris jālieto pirms alkohola lietošanas vai pēc? Mums bija doma uztaisīt studentu paku ar tādu domu, ka, ja tu lietosi pirms, tad tev nebūs tik daudz jādzer. Bet, laikam, tas nebūs ekonomiski izdevīgi. Bet, protams, profesors teica, ka, lai saprast, kāds ir, tas melnais palīdz uzņemt vielas. Līdz ar to arī pie ēšanas tu vari ēst mazāk, saņemt sātas sajūtu un būt paēdis, apēdot tā, kā būtu jāēd, kulaka lielumā tam izmēram, tam kuņģim. Bet, diemžēl, mēs ēdam pārāk daudz. Jā, tā mēs domājam, ka laime ir ēdienā, un mēs tik ēdam, un visu laiku ēdam un ēdam. Jā, tāpēc, ka pārtika ir tukša, jo tā šūna grib ēst, un cilvēks iet atkal pie leduskapa, kas ir pieejams 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā. Ja kādreiz jau tā pārtika bija bišķi jānopelna, vai nu jāatrod, vai jāuzaudzē, un tev nebija tāds brīvs pieejas. Šobrīd jau ir izvēle ir ļoti, ļoti plaša, ja, bet nu, tas neveicina nekādā veidā to veselību, jā. Un tā, pagas apskatīt, jā, bet tad par to, jums kaut kādi, tad tu man rādīji tos maisiņus, tad jums top vēl kaut kādi produkti, jā, procesā, cik es saprotu. Jā, un visu laiku turpinām strādāt, jā, arī pētījumi turpinās. Šobrīd mums iet pētījums interesants ar pitoniem. Jā. Kopš oktobra beigām mums iet pētījums ar pitoniem, jo mēs sapratām interesanti vienu lietu, ka pitoniem vispār āpuļiem ir problēma. Viņi nevairojas. Nu, šeit mēs varam sākt vilkt paralēls arī to, ka arī mēs īsti vairs tā nevairojamies. Un dotajā brīdī es runāju ar daktariem, kad nu jau ir lielākā daļa bērnu tiek ieņemt mākslīgi. Atļauj kopš pagājušā gada ir programma, kad līdz 35 gadu vecumam valsts apmaksā šo procedūru. Tas vien kaut ko jau norāda. Jā. Bet pitoniem ir tā, ka viņiem hormonālais līmenis ir pilnīgi disbalansā un daba nedod iespēju viņiem vairoties. Līdzīgi iespējams arī mums cilvēkiem, jo lielākā daļa hormonu tiek ražota zarnā. Nu, tur 100% mēs tur varam, viens saka 80, viens saka 90, tur nav tā. Bet tur darbiņš notiek, jā, darbiņš tur notiek un līdz to ietekmi, jā. Vienmēr sakot, ko daba mums grib pateikt ar to, ka ja tu neesi vesels, mēs tev nedodam iespēju vairoties. Cilvēks saka, oi, bet man ir lielais dzīvoklis, es nopirku lielo mašīnu, man ir iekārtota istaba, man ir tagad laba alga, es iešu dekrēta atvainājumā, man vajag tagad, es tagad gribu. Un daba saka, nē, tam gatavs, bet man vajag. Un tad notiek tas process, kas notiek. Un mēs interesanti jāteikt vērojam tās pitona mātes, jo pitoniem bija tā, ka ja viņam parasti ir plus mīnus ar 10-12 olām, tad viņam veselīgas olas vairs bija 1, 2, 3. Nu, mēs uz marta beigām redzēsim un zināsim, jā, 25 pitona mātes, ka ja būs tā, kā mēs domājam, ka būs, tad daudz vairāk šo veselīgo olu būs, jā. Nu, to mēs redzēsim. Tas ir zoodārzā, jā? Nē, mums ir Latvijā viens, zoo veikals, jaunu. Šo eksperimentu arī veids, un mēs sekojam līdzi, un mēs liekam melno klāt, kā pitonam viņu dabūt iekšā. Mēs viņu liekam ūdenim vienkārši klāt. Kā dzīvniekiem, labi, mums ir, mēs pieminējām par zirgiem, suņiem ir tepumiņi. Vēl ļoti liela publika, kas mums vienmēr saka, kad būs kaķiem? Nu, mīļie kaķu saimnieki, jūs esat tik izvēlīgi, vēl izvēlīgāki par saviem kaķiem, ka mēs izmēģinājām gadu radīt produktu kaķiem, kādā veidā ar tādu garšiņu un šitādu garšiņu, želejā un ar pipetīti, ka mēs atteicāmies no šī procesa un nonācām. Taisat paši, jā, no sērijas, liekat klāt ēdienam. Mums būs tāds te produkts dzīvniekiem, mums būs ar mazu karotīti, pieliec vienkārši ūdenim, ēdienam klāt, un nav sarežģīti. Jo kaķi arī tieši tāpat kā jebkurš dzīvnieks, jā, ir pārbagāti
ēdienu, ar minerālu vielām, ar vitamīniem. Viņi visi ir pilni kaķi, jā, ar nierakmeņiem apauguši. Viņi nespēja pat vairs to pārstrādāt un izvadīt ārā. Apmēram mēs iedomājušies, ka mēs tik bāzīsim iekšā, bet mums svarīgāk ir kā tikt no vielām vaļā, arī mūsu cilvēku ķermenim, jā. Oi,